Braukšu šogad skandālu svētkiem? Protams, ka braukšu. Kā tad palaidīšu garām? Esat visi laipni aicināti uz Kandavas novada svētkiem. Lustīga dzīvošana. Svētku laikā norisināsies romantiski koncerti izrāda iedomu spoguļi. Jautras spēles, spēka sporta veidu festivāls, piepūšamā atrakcija bērniem, amatnieku saiets, jautra koncerta programma bērniem, visi kopā, gājiens, savējie sapratīs, muzikālā mistērija, piederība, dažādas izstādes, Kandavas pīlīšu regata un veiklais zivju ķērās, un, protams, ozolāju estrādes atklāšana, kā arī daudzi citi pasākumi, tāpēc tiekamies Kandavas novada svētkos no 29. līdz 31. maijam. Sīkāka informācija kandava.lv